Latvijā turpinās iepriekšējā balsošana pašvaldību vēlēšanās. Nobalsot var 3. un 4. jūnijā. Savukārt vēlēšanu galvenajā dienā, 5. jūnijā, to varēs izdarīt no 7:00 rītā līdz 8:00 vakarā. Ņemot vērā situāciju ar COVID-19, Centrālā vēlēšana komisija iesaka, ja tas ir iespējams, balsot iepriekšējās balsošanas laikā, kad vēlēšanu iecirkņos ir novērojams viszemākās vēlētāju aktivitātes periods. Kopumā Daugavpilī darbojas 29 iecirkņi, kā arī viena mobilā grupa, kas strādā vēlētājiem, kuriem nav iespējas ierasties pašiem, kā arī ar koronavīrusu slimojošiem. Vēlēšanu iecirkņos tiek ievērots princips 4 kvadrātmetri uz vienu personu, bet pie ieejām norādīts vēlētāju skaits, kas vienlaicīgi drīkst atrasties vēlēšanu iecirknī. Uz iecirknī jāierodas ar pasi vai ID karti, kā arī ar sejas masku un savu pildspalvu. Atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, personas apliecinošo dokumentu pārbauda notiek ar īpašas viedtālruņa lietojuma programmas palīdzību. Tas ir bez zīmoga pasē. Nevajag aizmirst arī par pareizu balsošanas kārtību. Drīkst likt tikai plusu pretī kandidāta vārdam un uzvārdam vai pilnīgi to izsvītrot. Krustiņu mīnus un ķeksīšu zīmes nav derīgas un tās netiks ņemtas vērā balsu skaitīšanas laikā. Vēlēšanu dienās ir stingri aizliegt jebkāda politiskā agitācija vēlēšanu iecirkņos vai 50 metru radiusā no tiem. 4. un 5. jūnijā agitācijas aizliegums attiecas arī uz televīziju, radio, presi un internetu. Par visiem pārkāpumiem šajā sakarā var ziņot korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam, valsts policijai vai pašvaldības policijai. Vairāk informācijas par pašvaldību vēlēšanām var iegūt, zvanot uz Centrālās vēlēšanu komisijas vienoto uzziņu tālruni 670-499-99. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.